Un 9. Nodaļā no 19. panta līdz 24. pantam. Un tur stāv rakstīts šādi. Jo nebūdams atkarīgs ne no viena, es brīvprātīgi paliku visiem par kalpu, lai pēc iespējas daudzus mantotu. Jūdiem es tapu kā jūds, lai mantotu jūdus. Tiem, kas zem bauslības, esmu tapus kā tāds, kas stāv zem bauslības, pats nebūdams zem bauslības, lai mantotu tos, kas stāv zem bauslības. Tiem, kas bez bauslības, esmu tapis kā tāds, kas bez bauslības, kaut patiesībā nebūdams bez Dieva bauslības, bet stāvēdams Kristus bauslībā, lai mantotu tos, kas bez bauslības. Vājajiem esmu tapis kā vājš, lai mantotu vājos. Visiem esmu tapis viss, lai katrā gadījumā kādus izglābtu. Bet to visu es daru evaņģēlija dēļ, lai man būtu daļa pie tā. Vai nezināt, ka skrējai stadionā gan visi skrien, bet tikai viens dabū goda algu? Skrieniet tā, ka jūs to dabūjat. Cik interesanti, mēs visi esam aicināti uz skrējienu. Uz tādu skrējienu, kas ir mētiecīgs skrējiens. Un tas ir skrējiens, tā nav pastaiga. Ziniet, pastaigājot, mēs neuzvaram sacensības, mēs neuzvaram sacīkst, mēs neuzvaram kā pirmie, mēs neaizējam līdz finišam. Un šeit ir pirmajā tajā pantā, ko nolasīja 19. ir, jo nebūdams atkarīgs ne no viena. Cik mums ļoti patīk būt neatkarīgiem ne no viena. Piekrītat? Mēs bieži vien gribam būt tik vien neatkarīgi ne no kā, ne no apstākļiem, ne no cilvēkiem, ne no viena cita. Un tāpat laikā Dievs saka, jo nebūdam, Dieva vārds mums atgādina, jo nebūdams atkarīgs ne no viena, es brīvprātīgi paliku visiem par kalpu. Ziniet, viņš mums ir aicinājis brīvībai. Bet tādai brīvībai, kas nevis dod miesai vaļu, ja? Bet tāda, kur ir nododās, tāda brīvība, kur ir par otru, ka mēs brīvprātīgi paliekam visiem par kalpiem, ka mēs esam spējīgi, ka Dievs mums patiesībā jau ir apbruņojis un Dievs visu, lai mēs kalpotu cits citam. Tāpēc, lai Dievs dod, ka šo sacīkst skrienot, mēs raujam līdz visus, kas mums ir apkārt. Lai mēs raujam līdz, lai mēs skrienam šo skrējienu, lai mēs skrienam līdz galam. Labi, aizlūksim vēl kopā. Es aicinu, ja slavēsim Dievu. Ja jums ir sirdī arī starp slavēšanas dziesmām, droši paceliet balss, pasakamies Dievam. Ja jūs jūtat pamudinājumu no Dieva, pieiet klāt aizlūdzat par kādu. Ja mēs visu to drīkstam darīt. Kungs, ka mēs esam atnākuši ne tikai, lai saņemtu, ne tikai, lai dzirdētu, ko kungs to esi sagatavojis, vai ko tu esi paredzējis, vai svētais gars, kā tu vadīs, ko tu paveiksi šeit šodien, bet ka mēs arī varam būt tie, ko tu lieto savam godam. Citam pie citu, vienam pie otra, kungs šeit blakus esot. Kungs, lai tā ir, kungs. Lai mēs tiešām, lai kur mēs arī būtu, kungs, mēs varētu raut citus līdz, kungs, šai skrējienā, un kungs līdz galam izturēt, kungs, un iemantot tavu apsolījumu, kungs. Debes Tēvs, lai tā ir, kungs, lai tiešām tavs vārds ir pagodināts, kungs. Tavs vārds vienīgi, tavs vārds pār visam. Dievs arī šodien šeit starp mums. Dievs, paldies, paldies, ka tu esi uzticams. Paldies, kungs, ka tu esi uzticams un taisnīgs. Paldies, kungs, ka tu nāc un esi šeit mūsu vidū. Kungs, jo tu apsoli un tu to arī izdari. Kungs, jo kur divi vai trīs ir tavā vārdā, tur tu esi mūsu vidū. Un šeit mēs esam daudz vairāk, kungs. Mēs esam daudz vairāk, kungs, un mēs tiešām esam tavā klātbūtnē vispirms, kungs. Un lūdzam arī, ka tu paņem nost visu liekumu. Dievs, ka tu šķīsti un tīri, kungs, mūsu prātus. Dievs, ka tu paņem visu, kas ir traucēklis, kungs, ka nekas nav tās starp mums un tevi. Bet ka mēs varam piedzīvot, ka mēs varam saņemt, sadzirdēt, kungs. Ka mēs arī visā tajā varam paklausīt, kungs, ko tu šodien runās, visā, ko tu darīsi šeit, kungs. Ka mēs paklausam tev. Nāc pagodnies tev. Nāc pagodnies tev. Svētais gars sāk no laimies pašu
tev labi? Ja? Tās mēs pateicamies par Arturu. Mēs pateicamies, ka arī cilvēks, kungs, kuru tu esi aicinājis, un kungs, kuru tu lieto kā trauku godam, ir šodien šeit starp mums. Debes Tēvs, un mēs lūdzam, lai ik viens vārds, ko tu esi paredzējis, lai tas izskan caur viņu mutu, un nekas no tā netiek noklusēts. Mēs tiešām sagaidām, ka tu, kungs, runās, ka tu pagodināsies, un ka tavs prāts notiks šeit, un ka tavs vārds tiks pagodināts šeit starp mums. Kungs, lai tā ir. Jēzus vārdā mēs tiešām uzticam Arturu, nāc Svētais Gars tiešām dod viņam drosmi teikt visu un paklausīt tev visā, uz ko tu viņu aicini. Jēzus mūsu glābē vārdā, tev lūdzam. Āmen. Es šodien gribu sludināt Dievu vārdu un gribu sludināt par Dievu vārdu autoritāti. Par Dievu vārdu autoritāti. Jūs zinat, kad bija laiks, kad cilvēki Dievu vārdu nodeva no mutes mutē. Šodien mums ir privilēģija Dievu vārdu turēt savās rokās. Jums ir Dievu vārds. Parādiet, kur jums ir Dievu vārds. Nu, paceliet kaut vai savus telefonus, arī droši telefonos arī Dievu vārds. Slaudiem, paturiet mazliet to Dievu vārdu, paturiet to Dievu vārdu, paturiet, droši. Tēvs Jēzus Kristus vārdā, es lūdzu Svētais Gars runā mūsu sirdīm un maini mūsu dzīves Jēzus Kristus vārdā. Āmen. Var nolaist lūdzu. Dievu vārds, mīļie, tas ir tiešām tā ir milzīga privilēģija noteikti, ka jūs to novērtējat, vai ne? Bija laiks, kad Dievu vārdu slēpa, bija laiks, kad Dievu vārdu nevarēja lasīt atklāti, un šodien mums ir brīnišķīga iespēja, tā ir privilēģija mums kā Dievu bērniem ticīgajiem turēt Dievu vārdu dažādos tulkojumos, dažādos izdevumos, ja? Un tā ir Dieva svētība, un es domāju, ka tā ir Dieva dāvana mums ikvienam. Amen. Un ja jūs skatāties pašu sākumu, Dievs teica, un tapa, vai ne? Jo Dieva vārda spēkā tika radīta pasauli. Vārdām ir spēks. Arī tam, ko mēs izrunājam. Dieva vārda skaidrs saka svētī vai lāsts. Amen? Tam ir spēks. Tam ir spēks. Garīgajā pasaulē tas strādā. Varbūt fiziskajā pasaulē mēs neredzam uzreiz izmaiņas. Bet tas atnāks. Agri vai vēl tas atnāks. Garīgajā pasaulē tas ļoti strādā. Un Dievs teica, un tapa, tāpēc, ka vārdam ir spēks, un tas, ko Dievs ir teicis savā vārdā, tam ir spēks. Tam ir spēks, tas nes dzīve, tas nes izmaiņas. Tāpēc mēs nevaram vienkārši uzlūkot Dievu vārdu, kā vienkārši kaut kādu informāciju. Tas ir vārds, kas ir pasludināts, kas nes dzīvību, kas nes izmaiņas. Un es gribu ar jums kopā atvērt veco derību Jozos grāmatu, pirmo nodaļu, no 1. Līdz 9. Pantam. Vecā derība Jozos grāmata, pirmā nodaļa no 1. Līdz 9. Pantam. Droši veriet vaļā, sakojiet līdz un lasiet kopā. Un notika pēc Mozes tā kunga kalpa nāvis, ka tas kungs runāja uz Jozo. Nūna dēla Mozes palīgu. Mans kalps Mozes ir miris. Tad nu celies ar visu šo tautu un ej pār Jordānai uz to zemi, ko es viņiem Izraēla bērniem gribu dot. Visas vietas, kur jūs savu kāju pērnu sliksit, es esmu jums devis. Kā es to esmu Mozums solījis. No Tuksneša un arī no Libanona apgabā līdz pat Lielajā upē, līdz Efrats upē, visa Hetiešu zeme, līdz Lielajā jūrai pret saules rietu, tās, lai ir jūsu robežas. Neviens, lai tavā dzīves laikā nav spējīgs tev turēties pretī. Kā es esmu bijis ar Mozu, tāpat es būšu ar tevi. Es tevi neatstāšu un es tevi nepametīšu. Esi stiprs un drošsirdīgs, jo tev būs šai tautai jāsadala zem par mantojumu, ko es ar zvērestu esmu apsolījis dot viņu tēviem. Esi stiprs un drošsirdīgs, ka tu tūri un dari visu bauslību, ko Mozus mans kalps tev ir pavēlējis. Nenovērsies no tās ne pa labi, ne pa kreisi, ka tev labi izdodas visur, kur vien tu iesi. Lai tavu muta nepamet šo bauslības grāmatu, bet apdomā dienām un naktīm, ka tu var turēt un darīt visu, kas tur ir rakstīts. Tad tavi ceļi tev labi izdosies, un tad tev laimēsies. Vai es neesmu tev pavēlējis, esi stiprs un drošs, nebīsties un nebaiļojies, jo tas kungs tavs Dievs, ir visur ar tevi, kur vien tu iesi. Amen.
Mīļai, viss sākas ar vārdu. Viss sāks ar Dievu vārdu. Un jūs lasat šo pirmo nodaļu, jūs redzat šo notikumu. Mozus, Dievu kalps, viņš ir miris. Viņš ir miris. Starp citu, mirušie, kas Dievu vārds runā par mirušajiem, par ticīgiem, ka viņi ir aizmiguši. Par ticīgiem, nevis par tiem, kas ir neticīgi, bet viņi ir aizmiguši. Tas nozīmē, ka nāks diena, ka viņi celsies augšām, arī tie, kas nav atziņuši kungu Jēzus Kristus, bet viņiem būs sots. Bet ticīgie, mirušie ir no savu kā aizmigušie. Un tajā pašā laikā jūs redzat, ka Dievs viņš pilnvaro Jozuo. Viņš dod autoritāti, viņš dod pilnvars, viņš dod varu. Un tas norāda to, un es gribu atgādināt to, ka Dievs dod autoritāti. Dievs dod varu. Viņš paceļ vīrus un sievas. Tāpēc, ja kāds jums jautā, kas tev devis autoritāti, kas tev devis spēku vai kas tev dod svaru, Dievs. Jo Dievs, viņš izredz cilvēkus. Ja? Viņš izredz cilvēkus. Mozes, viņš ir aizgājis tur, kur viņam jāaiziet. Viņš ir pie tā kunga. Un Dievs izredz Jozuo. Viņš dod autoritāti, viņš dod varu, viņš dod spēku vadīt šo tautu. Un saprotiet, bez Dieva vadības, bez Dieva gudrības un bez Dieva klārbūtes tas nav iespējams. Arī mūsu dzīvēs. Vienalga, ko jūs darat. Vai tas ir kalpošanas darbs, vai tas ir jūsu laicīgais darbs, vai tā ir jūsu ģimenes dzīve, jeb kas, ko jūs darat savā ikdienas dzīvē. Bez Dieva gudrības, bez Dieva vadības, bez viņa klātbūtnes tas nav iespējams. Bet tad, kad Dievs ir kopā ar mums un tā kā viņš to solīja arī Jozuo, tad tas arī piepildās. Tad tas arī piepildās, mīļie. Tad tas arī piepildās. Un šeit mēs lasām, ka Dievs dod skaidrs norādes. Konkrēti skaidrs norādes Jozuo, ko viņam darīt, kā viņam rīkoties. Ko viņam darīt un kā viņam rīkoties. Un šeit viņš atgādina arī kādas svarīgas lietas. Viņš saka, apsolījums, ko es solīju Abrahamam, Izākam un Jēkabam. Un jūs atceraties, ka Dievs Abrahamam viņš teica, es darīšu tev pa lielu tautu. Amen? Ja? Vai šis vārds piepildās? Un piepildās, paskatīšanu uz Izraēlu. Ir Izraēla tauta, vai ne? Un tajā laikā mēs redzam, ka Dievs ir izvedis Dievu tautu. Un viņš saka, no tevis celsies liela tauta, Izraēla tauta. Un šeit piepildās šis vārds. Dievs savu vārdu turējis, amen? Viņš ir turējis savu vārdu. Viņš ir turējis savu vārdu. Viņš nemelo, viņš ir uzticams savos apsolījumus. Un viņš vienkārši atgādina šīs lietas. To, ko es solīju Abrahamam, Izākam un Jēkabam, to es piepildīšu. Es jūs ievedīšu apsolītajā zemē, kur piens un medus tek. Bet lai tur ieietu un lai tur pastāvētu, tev kaut kas ir jādara. Tev ir jāieklausās, un viņš jau skaidrs norādes, ko tev būs darīt. Ko tev būs darīt, un viņš šeit skaidrs lietas norāda Jozuo, pat kāds piecs vai pat varu mazliet vairāk, viņš skaidrs lietas viņam norāda, un piektajā pantā viņš viņam saka, neviens, lai tavā dzīves laikā nav spējīgs tev turēties pretī, kā es esmu bijis ar Mozu, tā pat es būšu ar tevi, es tevi neatstāšu, viņš saka, un es tevi nepametīšu. Amen? Viņš viņam ir devis autoritāti. Viņš viņam devis pilvaras vadīt šo tautu. Jo ir jābūt kādam, kas vada šo tautu. Ir jābūt kādam, kas uzņemās šo lomu. Bet Dievs arī, viņš arī apsola, ka viņš neatstās. Ka viņš būs kopā ar viņu tāpat kā ar Mozu. Jo paskatieties uz Izraela tautu. Izraela tautai vienmēr vajadzēja kādu, kas viņus vada, vai ne? Jo viņi teica, ja Dievs ir ar tevi visi kārtībā, tad mēs ejam. Kaut arī Izraela tauta daudzkārt bija nepaklausīga un tā tālāk. Bet viņš skaidrs saka, es būšu ar tevi. Viņš saka, es tevi neatstāšu, es tevi nepametīšu, es palieku uzticams, tu paliec uzticams, bet viņš tālāk brīdina un norāda kādas lietas. Un 7. Pāntā viņš saka, Jozuo, esi stiprs un drošsirdīgs, ka tu tūri un dari visu bauslību, ko Mozus, mans kalps, tev ir pavēlējis. Nenovērsies no tās ne pa labi, ne pa kreisi, ka tev labi izdodas visur, kur vien tu iesi. Viņš ir saņēmis šīs pilnvaras, viņam ir šī autoritāte, bet Dievs viņam saka tālāk. Ko viņš saka? Tev ir jāzina mans prāts. Tev ir jāzina mana griba. Es tev devis esmu pilnvaras. Es tev esmu devis autoritāti, bet tev ir jāzina, kāds ir mans prāts. Kāda ir mana griba tavai dzīvē?
Kāda ir mana griba šai tautai? Un tas ir Dieva vārds. Un saka, tāpēc stūri un dari. Tu nevari darīt, kamēr tu neesi turējis to, ko Dievs ir pavēlējis. Tāpēc viņš saka, turi to, ko tev Mozes ir pavēlējis. To, ko patiesībā burtis runā, ko Dievs Mozum deva, ko Dievs deva tautai. Ka tu turi un dari to, ko esmu tev devis. Tā ir mana pavēle. Tāpēc viņš brīdina, lai tu varētu palikt uzticams, tev ir jātur un jādara tas, ko es tev esmu pavēlējis. Un ne tikai tev, jo patiesībā tauta skatās uz tevi. Ticiet man, uz vadošajiem skatās tauta. Saprotiet? Viņi ir piemērs, viņi ir paraugs, viņi ir autoritātes. Un ja viņi dara pretējo, tauta dara pretējo. Bet ja viņi dara to, ko Dievs ir teicis, un viņi pilda to, tad tauta sako šim piemēram. Tāpēc Dievs brīdina Jozuā. Jā, es esmu devis tev pilnvars. Es tev esmu devis autoritāti, tāpat kā Mozum. Mozus ir aizgājis savā vietā. Tu esi Mozus vietā. Bet turi un dari to, ko esmu teicis. Lai tauta redzētu, ka esmu kopā ar tevi. Ka es tevi vadu. Ka viņi bīstas tevi. Amen? Tā ir. Un skatāmies uz Dievu vārdu. Dievu vārds. Man patīk viņu salīdzināt kā ar ceļa karti. Jums ir gadījies, ka jūs savā dzīvē esat turējuši karti. Nu, lielu, mazu karti. Nu, esat kaut kur devušies ceļojumā, piemēram. Nu, ir gadījies kādam. Paceliet roku, ir, jā? Nu, te jūs zini, par ko es runāju, vai ne? Un tad, kad jums ir jānokļūst kādā svarīgā galakpunktā, nevis galakpunktā, bet kādā konkrētā vietā, jūs izpētat to karti, vai ne? Nu, es zinu, kad šodien to navigāciju lieto, vai ne? Bet agrāk tās navigācijas nebija. Un ir arī tādi cilvēki, kas vispār navigācijas nelieto. Viņi lieto tās kartes joprojām. Un viņi izpēta to karti. Viņi izpēta to karti, lai nonāk tai vietā, kur viņiem vajag nonākt, vai ne? Tāds ir. Un tieši tāpat ir ar vārdu. Mūsu vārds ir jāizpētī, tajā ir jāiedziļinās, tajā ir jāiegremdējis. Saprotiet, lai mēs izprastu Dievu gribu. Mēs nevaram vienkārši tā pārbaukt pāri ar aci. Kaut kas bija. Tas ir tā vienkārši nu, informācija. Un tieši tāpat, ja jūs gribat nokļūt tai vietā, kur jūs vēlaties ar savu sievu, ar saviem bērniem, ar savu ģimeni vai ar kādiem konkrētiem cilvēkiem aizbraukt, jums ir jāzina ceļš. Jums ir jāsako, jums ir jāņem vērā karte. Navigācija vienalga saucie, kā jūs gribat. Un ja jūs to neņemat vērā, jūs nenokļūsiet tajā vietā, kur jums ir jābūt. Amen? Tā ir? Ko? Un ziniet, kā ir ar Dievu vārdu? Dievu vārdam nav vajadzīgi atjauninājumi. Nav uzlabojumi vajadzīgi. Šodien tās jaunās kartes, starp citu mēs ar sievu redzējām nesen to jauno Google mašīnu, jā, brauca, filmē. Dievu vārdam nevajag atjauninājums. Dievu vārdam nevajag uzlabojums, mīļie. Tur nav vajadzīgi kaut papildinājumi. Dievu vārds nenoveco, starp citu. Viņš nenoveco. Un Dievu vārds mūs nevar aizvest ne pa labi, ne pa kreisi, tāpēc viņš saka, turies pie mana vārda. Tad tu nenovērsīsies ne pa labi, ne pa kreisi. Tu nekur neaizmaldīsies. Tu nekur neaizmaldīsies. Tāpēc, miļai, ir tik svarīgi, kad mēs skatāmies uz Dievu vārdu. Tā ir kā ceļa kārta, kas mūs vada. Mums ir virziens. Mums ir šis ceļš, mēs zinām, uz kuriem doties. Ja mums nav šīs kartas, mēs apmaldīsimies. Mēs apmaldīsimies. Jums ir gadījies apmaldīties. Es nedomāju garīgajā ziņā, fiziski. Jūs ejat pa mežu, lasat cēnes un jūs netiekat laukā no meža, vai ne? Mūža mežā ieiet un cik tos kilometrus esat gājuši un jūs netiekat laukā, vai ne? Ir tā garījies. Es pat esmu vienkāršā birzīti iegājis un nevar atrast vietu. Ja? Es nedomāju par to, ka kāds varbūt neprot orientēties. Ja? Vienkārši gadās tā, Ja? Bet jums ir vajadzīga karte. Ja jūs kaut kur dodaties, jums ir vajadzīga karte, lai jūs saprastu, kur norākt, kur nokļūt. Un tas ir ļoti svarīgi. Un man patīk par Dievu vārdu arī sacīt, ka Dievu vārds nenoveco, mīļie. Ja Dievu vārds noveco, tad Dievs noveco, Dievu likumu noveco, Dievu apsolījumu noveco, un tie vairs nestrādā. Bet tie strādā.
Un nav tā, ka jūs atverat navigāciju un saka, sorry, šis nestrādā. Man tā ir bijis, es ierakstu kādu vietu, atvainojiet, šis nestrādā. Ar Dievu vārdu tā tas nav. Ar Dievu vārdu tā tas nav. Ar Dievu vārdu tā tas nav. Un viņš saka, es esi stiprs un drošsirdīgs, ka tu turi un dari visu bauslī, ko mans Mozus kalps tev ir pavēlējis. Nenovērsies ne pa labi, ne pa kreisi. Un jūs nevar teikt pateikt, es esmu gudrāks par to karti. Es zinu ceļu. Es zinu labāk. Es taču skolās esmu mācījies. Un jūs nevarat ierādīt Dievam vietu. Jūs nevarat teikt Dievu vietā, es zinu labāk. Es zinu, kur doties. Es zinu, kā rīkoties. Ja Dievs mums ir devs, šo ceļa kārtu, kas ir Dieva vārds. Dievs saka, es esmu devis tev pilnvars. Arī mums Dievs ir devis autoritāti, mīļie. Jūs esat Dieva bērni? Amen? Mazgāt Jēzus asinīs, glābti. Jūs grēki ir piedoti. Amen? Tikko baudījām svēto vakarēdienu, vai ne? Amen? Tā ir liecība tam, ka mēs piedarām viņām. Un Jēzus teica, ka mums ir dota autoritāte. Amen? Bet tas ir viens. Otra lieta. Mums ir jātur. Un jādzīvo pēc šī vārda. Pretējā gadījumā mēs nevaram būt uzticami, jo mēs nezinām, kāds ir Dieva prāts. Mēs nezinām, kāda ir Dieva griba. Mēs varam tikai nojaust par kādām lietām. Bet tad, kad mēs šajā vārdā neiedziļinamies, viņu neizspētam, tad ir tā kaut kā. Mīļie, šeit rakstīts 8. Pantā, lai tavu mute nepamet šo bauslības grāmatu. Lai tavu mute nepamet šo bauslības grāmatu. Jā, mēs varam Dievu vārdu citēt, un Dievu vārdu vajag citēt, Dievu vārdu vajag pasludināt, bet ja tā ir tikai mūsu mute, ja tā nav mūsu dzīve, ja tā nav mūsu ikdiena, tad tā ir tikai mūsu mute. Amen? Tas neaiziet līdz tavai sirdī. Tas var būt tavā mutē, tas var būt tavā prātā, bet ja tas neaiziet tavā sirdī, tas nenes nekādas izmaiņas. Un viņš saka, lai tavu mūta nepamat šo bauslības grāmatu, bet apdomā dienām un naktīm, ka tu var turēt un darīt visu, kas tur ir rakstīts. Tad tavu ceļu tev labi izdosies un tad tev laimēsies. Nevis to, kas tev ir izdevīgi, bet visu, viņš saka. Un zini, kā šodien, kad cilvēki grib apiet likumu ar likumu. Esat dzirdējuši tā teicienu, vai ne? Pie Dieva tas tā nestrādā. Dievs tā neaizver acis. Viss būs kārtībā. Mēs tādi čomi, visi labi. Nē, ar Dievu tas tā nestrādā. Ar Dievu tas tā nestrādā. Būtiski šeit ir teicis, nepamet šo rokas grāmatu. Nepamet to. Neatstāj. Nenovērsies no tā. Mēs to varam lasīt vienkārši kā informācijas, bet ja tas neatstāj uz mūsu dzīvi ietekmi, tad tā ir tikai informācija. Tikai informācija. Es kaut ko palasīju, ķeksītes ievilku, jo es taču tā kristietis esmu. Es taču šeit uz draudzi. Visi uz mani skatās. Bet ja tas neatstāj ietekmi uz tavu dzīvi, ja tas nenes izmaiņas, tad tam nav jēgas. Tāpēc, ka Dieva vārdam jākļūst dzīvam. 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 Un ja Dieva vārds nav autoritāte tavā un manā dzīvē, mūsu pamats būs nestabils. Un jebkāds maldu vējš mūs spēs aizpūst, gan pa labi, gan pa kreisi. Tāpēc, ka mums nav šī pamata. Mums ir jāiegūst pirmkārt šo pamatu, kas ir Dieva vārds. Tas ir mūsu pamats. Tas ir mūsu pamats. Tāpēc Dievs skaļi Jozo viņam saka, es tev esmu pilnvarojis. Tu esi Mozus vietā. Bet lai tu zinātu manu prātu un manu gribu, tev ir jātur visu, ko esmu teicis. Tu nevar atmest neko, nevienu rakstu zīmīti. Tu nedrīkst atmest. Varbūt tautā tev ir kādi labi cilvēki, tev labas attiecības. Un tomēr tu nevari aiz draudzības kaut kādā veidā, nu kaut ko palabosim, vai ne? Nu kaut ko palabosim. Es taču negribu viņam uzkāpt uz kājas, es viņam neko negribu pateikt. Mēs zaudēsim draudzību. Varbūt es... Jūs paši varbūt savā dzīvē esat to piedzīvojuši, kad jūs jūtat, kad cilvēks dar nepareizi. Cilvēks dar nepēc Dieva vārdu. Un jums svētais gars runā, jūs sirdīm jāiet un jāsaka tam cilvēkam.
Viņš saka, nē, bet es pazaudēšu draudzību ar viņu. Viņš ar mani vairs nerunās. Ko lai es tagad daru? Vai jūs gribat uzslavu no Dievu vai uzslavu no cilvēkiem? Kādu labumu jūs meklējat? No cilvēkiem vai no Dievu? No cilvēkiem vai no Dievu, mīļai? Tāpēc, mīļie, Dievu vārdam ir jābūt autoritātei tavā un manā dzīvē. Pretējā gadījumā vēlns viņš atradīs vietu, lai šis pamats, viņš druptu, līdz brīdim, ka mūsu ticība tiek iznīcināta. Es vēlreiz saku, viss sākas ar vārdu. Ar vārdu un vēlreiz ar vārdu. Piektajā pantā viņš saka, neviens, lai tavā dzīves laikā nav spējīgs tev turēties pretī. Viņš saka, es esmu bijis ar ko? Ar Mozu, un es būšu ar tevi. Jūs atceraties Dievu vīru Stefanu jaunajā darībā? Esat lasījuši, ko? Kas bija Stefans? Stefans bija pirmais moceklis Kristus dēļ. Amen? Viņš bija pirmais Kristus moceklis, un viņš nebija apustulis. Viņš bija diakons, viens no diakoniem. Jūs atceraties, kad apustuļi lūdzu Dievu un izraudzīja diakons, septiņus diakons. Amen? Tā bija vai nebija? Jūs zini, par ko es runāju, jā? Un es gribu atvērt apustuļu darbu sesto nodaļu no 8. Līdz 10. Pantām. Sestā nodaļa no 8. Līdz 10. Pantām. Jūs paskatieties, kas šeit notiek. 6, 8 līdz 10. Stefans, pilns ticības un spēka, darīja brīnumus un lielas zīmes tautā. Tad piecēlās daži no tās sautās libertīnu, kirēniešu un aleksandriešu skolas un daži no Kilikijas un Āzijas un iesāka vārdu cīņu ar Stefanu. Bet tie nespēja pretoties gudrībai un garam, ar kādu viņš runāja. Tev var būt autoritāte no Dievu, pilnvaras, bet tev ir jābūt Dievu vārdu zināšanai. Un ziniet, kas Dievu vārdu mums dar, saprotam? Svētais gars. Tāpēc šeit ir teikts, viņš bija pilns svētā gara. Ka viņš runāja ar autoritāti, ka viņš runāja ar spēku, ar pilnvarām, ka šie cilvēki, mēs šeit lasām, viņi nespēja pretoties tajai gudrībai. Un garam, kas ir viņā, tas ir svētais gars. Tā ir Dieva vārda izpratne. Dieva gars svaidījums, Dieva spēks, Dieva godība. Mēs šeit lasām arī par Dieva brīnumiem. Tāpēc šeit cilvēki nespēja pretoties. Un tālāk jūs lasat Jozuas grāmatu pirmajā nodaļā, ka Dieva tauta viņi redzēja, ka Dievs bija kopā ar Jozuā. Un tas nozīmē, ka viņi apliecināja to, ka viņš nav pats par sevi. Es tagad sevi iecēlu Mūsu vietā. Ja? Nē, Dievs viņu pilnvaroja. Bet tāpēc, ka viņš apliecināja to, ka viņam ir vajadzīgs turēt to, ko Dievs deva ar Mūzu. Ja? Visi 10 baušņi, tur tā tālāk, ja? Viss pārējās lietas. Bet viņš to neatmeta. Viņš to neatmeta. Un paskatieties jaunajā derība, apustuls Pāvils, viņš skaidrs saka, ka mums ir jābūt Dievu vārdā rakstos zinošiem. Mums ir jāsaprot raksti. Pretējā gadījumā, tad, kad nostāsies cilvēki, kas ir maldu mācītāji, mēs nespēsim ar viņiem cīnīties. Saprotiet? Un cilvēki, ticīgie, kas mums ir apkārt, viņi iespējams tiks parauti šim maldu vējam līdz. Tāpēc vārds mums ir jāzina, vārds mums ir jāsaprot, vārdā mums ir jāiedziļinās, vārdā mums ir jāiegremdējas, mums to ir jāpētī, mums tas ir vajadzīgs, mēs to nevaram atmest, tā ir mūsu ceļakārte, tas ir mūsu stūrakmens, tā ir mūsu dzīves klints, un tas ir Kristus, tas ir viņš, tas norāda uz viņu. 8. Pantā mēs lasījām, nenovērsies no tās, bet apdomā to dienām un naktīm. Tu tā ir rakstīts, vai ne? Un atcerties pirmo psalmu. Pirmajā psalmā kaut kas līdzīgs rakstīts.
Amen. Pirmajā psalmā tavs prāts, lai saistās pie tā kunga bausliem, kad tu dienām un naktīm domā par tā kunga bauslību. Un kad tu esi līdzīgs kokam, kas ir stādīts pie ūdens upēm, un tu nes labus augļus, tavs lapas nenovīst, tu nes labus augļus. Bet bieži vien, ziniet, mūsu prāts saistās ar daudzām lietām šodien, kā piemēram ar futbolu, ar hokeju. Vai ne? Vīru šeit maz ir. Vīri, kā ir, ko? Pacels māsas rokas, mēs skatāmies hokeju. Vīri neskatās hokeju. Nē, tas jau nav slikti, jūs varat skatīties, un es neko nesu, tas nav grēks, tas nav grēks. Kaut kas var kļūt par grēku, jā, bet mums ir jāsaprot šīs lietas. Ar ko mēs saistam savu prātu, savu ikdienu? Vai tas ir viņa vārds? Vai tas ir viņa vārds? Jo mums patīk dalīt garīgas un negarīgas. Garīgas jomas un negarīgas jomas, bet ziniet, Dievs ir ieinteresēts visā mūsu dzīvē. Viņš ir ieinteresēts ne tikai garīgajā kalpošanā, viņš ir ieinteresēts ne tikai draudzē, viņš ir ieinteresēts visā mūsu dzīvē. Tāpēc mums ir vajadzīga gudrība no vārda. Dievs runā caur vārdu. Viņš atklāja savu gribu caur vārdu. Tāpēc viņš brīdina Jozuā. Es zinu, ka šī tauta ir spītīga. Un jūs zinat par Izraēlu tautu. Arī Mozes laikā Dieva tauta bija spītīga. Viņi pretojās. Viņi neņēma vērā. Tāpēc viņš brīdina Jozuā. Turi to, ko esmu pavēlējis, un neatmet to. Apdomā to dienām un naktīm. Kad es palieku tevī, kad es kļūst dzīves tevī, dienu no dienas. Līdzīgi, ka jūs paskatīties šos praviešus, Jeseja, Jeremija, Hozeja un visus pārējies, kas tur ir, jā, Ecehēls un tā tālāk. Viņi dzīvo vien ar vārdu. Viņi saņem vārdu no Dievu, viņi dzīvo ar šo vārdu. Mēs gribām šodien mīļie, un tas ir labi. Dievu vārdā ir skaidri teica, ka ikvienam ir dota gara izpausme, lai nesu svētību savam tuvākajam. Amen. Gara dāvanas. Es runāju par gara dāvanām šajā brīdī. Arī pravietošanas, dziedināšanas dāvanas, brīnuma darīšanas dāvanas un visas pārējās. Bet, mīļie, kas notiek ar vārdu? Kas notiek ar vārdu? Ar šo pamatu? Ar šo pamatu? Vai mēs dzīvojam ar to? Ja mēs ar to nedzīvojam, tad mēs sasūcamies ar kaut ko citu. Redziet, mums jābūt kā maziem bērniem. Ziniet, mazi bērni kā tādi sūklīši. Viņi visu uzsūc. Vecāki, jūs piekrītat ko? Viņi visu uzsūc. Viņi visu uzsūc. Jūs runājat, sieva un vīrs runā virtuvē. Viņi domā, ka bērni neko nedzird. Pēc kaut kāda brīža viņi klausās, viņi kaut ko sarunājas bērns. Bet kā viņš zina? Viņš dzirdēja. Viņš varbūt spēlējas, bet viņš dzird. Viņš visu uzsūc. Un mums jābūt kā bērniem, kas visu uzsūc. Es domāju par vārdu, ka mēs uzsūcam šo vārdu. Ka mēs to uzsūcam, ka mēs to pārdomājam, ka mēs tajā iedziļinamies, ka mēs vienkārši nepārskrinam pāri, nepārlaižam ar acīm tā pāri. Tā ir tāda vieglprātība, tāda vienalzība, mēs tā pieejam pie tā vārda. Bet ka mēs esam kā šie sūklīši, mēs uzsūcam visu. Mēs uzsūcam visu. Un tad tas kļūst dzīves, mīļie. Tā tas kļūst dzīves. Tā tas kļūst dzīves. Es vēlreiz un vēlreiz saku, ja Dieva vārds nav mūsu dzīves autoritāte, agri vai vēlu, mūsu pamats sāks drupt. Jūs esat redzējuši vecām ēkām pamatus. Vienai otrai tie pamati jau drup. Viņi jau avārijas stāvoklī. Un cilvēks šai ēkā nelaiž iekšā. Jo jebkurā brīdī šī ēka var sagrūt. Un vai tā nav līdzīga ar mums ticīgajiem, ka šīs pamats sāk drupt. Un vēlns par to parūpēsies. Vēlns par to parūpēsies. Dzirdēju kādu stāstu. Esat tādus ķiršus. Ķiršus. Čerešņu zinat, kas ir. Vai ne? Pilsētnieki. Varbūt kāds no laukiem vairāk atbrauc. Un ziniet, kā ir? Vasaras laikā, es nezinu, vai tas ir vasaras laikam vasaras laiks vai pavasaras laiks, es īsti nezinu, vai tas ir pavasaras laiks vai vasaras laiks, kad ienākušies ķirši. Vasaras, jā? Nu, labi. Es no laukiem nācu daudz gadus, bet esmu aizmirsis jau. Un ziniet, kā ir? Jums taču garšo ķirši.
Jo īpaši, ja viņi ir saldi, ja viņi ir skārbi, tad jūs viņus neēdat, vai ne? Jūs vienkārši atstājiet, lai kāds cits noēd. Tā ir? Nē, tā nav. Bet, nu, ja, tās ir ja tā ir čerešņa, tādas lielas saldes, tad jūs noteikti viņus sargājat. Dienām un naktīm, vai ne? Jūs stāvat ar rokās bomis, lai neviens nenāk. Nu, labi, nu, vismaz ar grābekli, ja? Jūs stāvat un gaidat, nu, tā nav, vai ne? Nu, tā nav, protams. Jūs vienkārši uzticat Dievam, jūs sakat eņģeles pa labu, pa kreisi, vai ne? Un vienkārši sargā. Un bija kāda māsa. Viņai zvana. Kāpēc tu uz draudzi nenāc? Nu, zini, tā nu gadījās. Nu, kā gadījās, nu? Tu jau neesi vairāk svētdienas bijis draudzē. Nu, nu, kaut ko pastāstīšu. Nestāsti tagad. Kāpēc tu nenāc uz draudzi? Kas ar tevi notiek? Nu, zini, klausies, ienākušies tie ķirši. Nu, labi, ienākušies tie ķirši. Nu, man jāsēž un jāvaktē viņus no tiem putniem. Viņš saka, nu, pagaidi, māsu, nu, pagaidi, pagaidi. Vai tev tie ķirši svarīgāk vai tas Dievs? Nē, nu, zini, klausies, nu, nu, tagad tā kā tie ķirši, bet pēc tam tā kā Dievs. Nē, nu, māsu, kas ar tevi notiek, nu? Nē, nu, zini, klausies, pat tiešām man tie ķirši jāvaktē. Neko nevadīt, tie putni te lidinās apkārt. Zini, beigās jau ne viņai tie ķirši tika. Ne tiem putniem tika, viņi kaut kam tur atdeva, jā. Bet, kad mēs skatāmies uz ticīgajiem, viņi sevi sauc par ticīgajiem, viņi sauc sevi par Dievu bērniem, viņi ir uz draudzi. Šādu un tādu var būt, jā, kā šai māsai sanāca, jā. Bet, ja tu neesi dziļi Dievu vārdā, tu esi remdens. Tu esi remdens. Tu esi vienkārši remdens. Tu esi ieslīdzis šai pasaules rutīnā. Tas ir tas vārds, jūs esat lasījuši par sēklu, ja, kad sēkla krita. Kur šis vārds ir kritis tavā sirdī? Kur tas ir kritis tavā sirdī, kad tu lasi vārdu? Kur? Kur tas ir iekritis, kad tu gremdējies vārdā? Vai tas ir iekritis labā zemē? Vai tas ir iekritis ēkšķos, krūmos, uz akmenāju? Un vēlns par to parūpēsies. Mīļie, nebūsim, neņemsim tādu piemēru un neļausim, kad šī pasaule mūs aplipina ar visām šīm lietām, ka mūsu fokus vairs nav uz vārda. Jo viss sāks ar vārdu. Dievs pasludināja. Dievs pasludināja. Dievs pasludināja. Amen? Tas ir mūsu mīļie stūrakmens. Dievs mūs to ir atklājis. Tā ir viņa griba. Bet ziniet, šodien Dievu cilvēki saka, kā lai es zinu Dieva gribu? Kas to šodien var zināt? Nesen bija kāds puisis uz dievkalpojumu atnācis. Viņš it kā grib būt brīvs no kāda grēka. Mēs runājām personīgi ar šo cilvēku. Runāja. Viņš grib būt brīvs no šī grēka. Bet tajā pašā laikā viņam patīk šis grēks. Viņam patīk šis grēks. Un tad mēs runājām par šīm lietām un viņš saka, bet zini, es gribu būt brīvs. Es gribu būt brīvs, bet kas man var palīdzēt? Es saku, Jēzus var palīdzēt. Vienīgi Jēzus tev var palīdzēt. Viņš saka, zini, bet es Dievam ticu, bet Jēzum gan nē. Es saku, pagaidi. Jēzus tā kā ir Dievs. Viņš ir Dieva dēls, viņš ir kungs, viņš ir ķēniņš. Nē, bet es patiešām, nē, nu, nē, es tam Jēzum nevaru tā kā noticēt. Es zinu, ka ir vēl cits ceļš. Es saku, zini, cita ceļa nav. Ir tikai viens ceļš. Un tas ir Jēzus. Nē, ir kāds ceļš. To vienkārši jūs nezinat, bet kāds zina. Ir viens ceļš, un tas ir Kristus. Un ja mēs, mīļie, nezinām vārdu, ja mēs nezinām vārdu, mēs nezinām primitīvas lietas savā ticības dzīvē. Cilvēki šodien saka, mēs nezinām, kāds ir Dieva prāts. Mēs jau galu galā nezinām, kāds tas ceļš uz debesīm. Ir jau daudz to ceļu. Ir tik daudz to ceļu uz vienu mērķi. Bet tā nav patiesība, tie ir vēl mali. Mēs jau nevaram zināt, kāds ir Dieva prāts.
Dievu prāts ir skaidri teikt, atklājies Dievu vārdā. Tā ir Dievu grib, lai jūsu dzīve būtu svēta. Punkts. Nekāds atlaides. Nevienam. Es tāds vājāks, tu tāds stiprāks, tu tāds nobriedušāks. Es vēl, man vēl viss tā priekšā. Nē, Dievs ir devis skaidrs norādes, tā ir viņa suverēnā griba. Tā ir manā griba, lai jūsu dzīve būtu svēta. Un ja mēs šo vārdu nesaprotam, un ja mēs šo vārdu nesaņemam, dienu no dienas, kā manu no debesīm, līdzīgi kā Izraela tauta, jā, viņi to fiziski saņem, bet mēs garīgi to nesaņemam, tad mēs sākam peldēt ne tai virzienā. Ja mēs bijām tik tūl Dievam, tad viens mirklis mēs varam būt tik tālu no viņa. Tāpēc, ka mēs peldam ne tur, kur vajag. Tāpēc, ka mēs esam iedomājušies, ka tur būs labāks ceļš. Tur būs labākas ganības. Vislabākais jau ir izdarīts pie Golgātas krusta. Lai tu un es mēs varētu baudīt to, ko viņš mums devis. Es jums sākumā teicu, bija laiks, kad cilvēki nodeva vārdu no mutes mutē. Es runāju par jaunās derības laiku, kad tikko dzima draudze. Jūs esat lasījuši ko, vai ne? Apustuls Pāvils, viņš runā uz draudzēm, efeziešiem, galatiešiem, korintiešiem un visām pārējām. Amen? Tāpat arī visi pārējie apustuļi. Šodien mums ir šī privilēģija turēt vārdu. Saprotiet, mēs varam turēt vārdu, mēs varam to lasīt. Un ja mēs to neņemam, ja mēs to nelasam, ja mēs to neēdam, ja mēs to nenovērtējam, tad šī Dieva dāvana, kas mums ir dot, tā vienkārši mums ir, nu, kaut kas ir iedots, kaut kas ir. Mums īsti līdz sirdī tas nav aizgājis, un līdz prātam, līdz sirdī mēs to nesaprotam līdz galam, ko tas nozīmē. Ko tas nozīmē. Un tieši tāpat mīļie notika ar Izraela tautu. Viņa atkal un atkal atkrīt no Dievu. Viņa atkal un atkal atkrīt no Dievu. Jūs zini, kas notiek pirmajā nodaļā? Atšķirsim Jozuas grāmatu pirmo nodaļu. Pirmajā nodaļā no 16. līdz 17. pantām. Ziniet, ko viņš saka? Visu, ko tu mums esi pavēlējis, to mēs darīsim. Un visur, kur vien tu mūs sūtīsi, mēs iesim. Tāpat, kā mēs esam visās lietās klausījuši Mozumu, tāpat arī mēs tev klausīsim. Lai tikai tas kungs tavs Dievs ir ar tevi, kā viņš ir bijis ar Mozu. Vai viņi klausīja Mozu? Ir kāds atbildes? Vai viņi klausīja? Nē. Dievs skaidri jau tad, kad viņi izgāja no Ēģiptes zemes, viņš skaidri pateica, jūsu sirds ir tālu prom no manis. Vienīgi Mozus, tik pazemīgs vīrs, Jūs paskaties pat uz Āronu un Mirjām, viņi sacēlās pret Mozu. Atceraties? Amen? Tāpēc, ka viņu sirds nebijās Dievu vārda. Tāpēc, ka viņi bija tik tālu prom no Dieva. Un tāpēc viņi arī atkrita. Un šeit viņi saka, mēs klausīsim tāpat, kā mēs Mozus, viņu melo patiesībā. Viņu sirds, un jūs redzat arī tālāk, jūs palasīsiet tālāk Jozuas grāmatu, jūs palasīsiet tālāk tur visu 1. Samuelu, 2. Samuelu un tā tālāk, jūs lasīsiet tālāk. Jūs redzat atkal un atkal Dievu tauta, viņi kaut kur peld prom, tāpēc, ka viņu sirds nebija pieķērušās Dievu vārdam. Tu ej, tu pa priekšu, tu tāds svēts, tu tāds Dievu vīrs, tu ej, mēs klausīsim. Viņš dzīvo tā, kā Dievs prasa. Bet viņi pārējie dzīvo, kā viņi grib. Tāpēc mēs redzam, ka viņi šo vārdu neturēja svētu savā sirdīs, un viņi to atmeta. Viņi ne tikai novirzījies, patiesībā, tad, kad tu esi novirzījies no Dieva vārdu, tu esi viņu jau atmetis. Tu jau esi vārdu atmetis. Hozejas 4:6 ir teikts skaidri, un tā nav vienīgā rakstuvieta, kas runā tieši par šo, Bet Hozejas 4:6 ir teikts. Un mana tauta iznīks kopā ar viņiem aiz atziņas trūkumu. Un tā negrib neko mācīties. Un tālāk viņš saka, ja tu priesteri, es atmetis Dievu vārdu, es atmetīšu arī tevi. Ja tu esi atmetis Dievu vārdu, es atmetīšu arī tevi. Dievu vārdu nezināšanas dēļ. Tauta iet bojā.
Tad, kad mēs neesam pēduši, mīļie, un es jums gribu arī norādīt un pateikt, ir labi, ka jūs atnākat uz draudzi un jūs saņemat vārdu, bet ja jūs ikdienā nesaņemat vārdu, jūs neizdzīvosit. Jūs neizdzīvosit. Jūs lukturi būs tukši. Agri vai vēl, garīgā nabadzība pieklauvēs pie durvīm. Vēlns nozaks to, ko Dievs ir ielicis mūsos. Tāpēc mēs to nedrīkstam pazaudēt. Mums ir jāpaliek uz šī pamata. Nebūvējiet savus pamatus. Mums pamats ir dots. Amen? Mums pamats ir dots. Palieciet uz šī pamata. Lai arī kādas vētras jums iet pāri, jūs nenoslīkstiet. Jūs nenoslīkstiet. Tāpēc, ka pamats ir dots. Mums pamats ir dots. Tas ir mūsu stūrakmens. Tas ir mūsu mīļie stūrakmens. Tas ir mūsu stūrakmens. Un mēs to nevaram atmest. Ja Dieva vārds tavā dzīvē autoritāte, ticamā, tu nekad nenogrimsi. Tev var nostāties pretī, nezinu, cik daudz cilvēku. Liels pūlis, līdzīgi kā Kristum. Bet Dievs vienmēr būs tavā pusē. Tāpēc, ka viņš vienmēr atbalsta savu vārdu. Viņš neatbalsta to, ko pūlis kliedz un brēc. Viņš atbalsta savu vārdu. Viņš atbalsta to, ko viņš jau ir pasludinājis. Tāpēc, ka cilvēki neredz šodien iet bojā tikai tāpēc, ka viņi nezina vārdu. Tāpēc, ka vārds nav viņa dzīvais autoritāte. Tas nav viņa pamats. Tas nav viņa drošais, man patīk šis vārds, šī drošā pils, jā, šis cietoksnis, šis aizsarga mūris. Viņi to ir atmetuši, vai viņi ir izgājuši ārpus šīs teritorijas. Un kaut ko iedomājušies meklē. Ko mums vēl meklēt? Ka mums jau viss ir dots. Labākas ganības, labāku ūdeni. Tie ir vēl ne meli. Tad, kad tu atnāc pie Dievu, viņš tev piekrauj pilnu galdu. Un tad tu nāc un saki, ne, šitas man nepatīk. Ne, šis man negaršo. Ne, šis ir labs. Oi, šis labs. Oi, kāds delikates. Ne, šito es gan nēdīšu. Pie Dieva tā nevajadzētu. Attieksme jāmainās. Kad mēs nākam pie viņa, mēs zinām, ka viņš mums saklājas bagātīgi klātu galdu. Bet tad, kad mēs nākam, atkal tas vārds. Oi, šodien tas vārds atkal jālasa. Bet neviens jau mani neredz. Šodien izlaidīšu. Izlaidiet vienu reizi, izlaidiet otru reizi, izlaidiet vēl kādu reizi un pieklauvēs pie durvīm. Un tad mēs to sirdsapziņu apklusinām. Viss jau ir labi, viss ir kārtībā. Galvenais kalpot Dievam. Bet tad, kad mēs pazaudējam pamatu, mīļie, tad kalpot Dievam arī vairs negribās. Pazūd dedzība, pazūd deksmi, pazūd ilgas, pazūd slāpes. Tāpēc, ka mēs esam atmetuši pamatu. Mēs to nedrīkstam pamest. Mēs to nedrīkstam atstāt. Tāpēc ņemsim vērā to, ko teica Dievs Jozuā. Un to, ko Dievs mums saka šodien, lai tavu mute nepamet šo bauslības grāmatu, bet apdomā dienām un naktīm, ka tu var durēt, darīt un turēt visu, kas tu rakstīts. Tād viņš saka, ka tavu ceļu tev labi izdosies, un tād tev laimēsies. Amen? Tikai tad, kad tu paliksi Dievu vārdā, tikai tad, kad tu paliksi manos apsolījumus, jums ir nācies dzirdēt, jūs lūdzat Dievu, vai jūs paši personīgi saņemat vārdu no tā kunga, vai kāds jums par jums lūdz un jūs saņemat vārdu no Dievu. Ir gadījies tā? Tik maz? Jā, maz. Un kā ir, ka paiet kāds laiks un jūs jau tā rokas nolaižat, liekas, līdz nav nekā, nu nav, un aizmirstat. Ir bijis tā, ko? Vai jūs stāvat šitā vārda? Es gaidu, ka tas piepildīsies līdz savai pēdējai stundai. Nu, ir arī bijis tā, ka jums vienkārši rokas nolaižas, vai ne? Un liekas, nu, jau gari pagājuši, kur ir tas vārda apsolījumi. Es gribu to redzēt, ka tas materializējas, vai ne? Ka tas īstenojas manā dzīvē. Cik svarīgi mums ir palikt uz šī vārda apsolījumi. Jo redziet, mūsu laiks nav Dieva laiks.
Nē, es nesaku, kā Dieva vārdā teica, vienu dienu kā tūkstošu gadu un tūkstošu gadu kā vienu dienu. Es domāju, jums tik ilgi nebūs jāgaida, ja? Bet Dievām ir savs laiks. Un viņš gatavo jūs. Viņš gatavo jūs raksturu, jūs sirds. Amen? Viņš gatavo jūs. Viņš zina, kas jums ir vajadzīgs un kad tas ir vajadzīgs un kad tas piepildīsies. Tāpēc, mīļie, mēs nevaram atmest to, ko mēs esam saņēmuši no Dieva. Ja mēs esam saņēmuši pestīšanu, mēs esam saņēmuši glābšanu, piedošanu, mums ir mūžīgā dzīvība un to ir atklājis Dievs ar savu dēlu, Jēzus Kristu, viņš ir atklājis ar savu vārdu. Mīļie, mēs, tas ir pamats visām sākas, bet mēs nevaram palikt šeit sākumā. Zin, kā apustulis Pāvils, viņš saka, jums jāiet tālāk, jums jāiet tālāk, jums jāiet tālāk. Jūs nevarat tikai visu laiku dzert pienu, jums jāiet tālāk. Ir jāat kaut ko cietāku. Cietāku. Liela daļa grib dzīvot kā zīdaiņi. Ka kāds par mani parūpēsies, mani iznēsās. Man iebaros, man ielies. Piecelies augšā un sāc staigāt. Piecelies augšā un sāc ēst. Un tas ir Dieva vārds. Pašam. Bet kas mani pamācīs? Kā es sapratīšu, kā es zināšu? Svētais gars. Paskatieties uz Stefānu. Stefāns bija pilns svētā gara. Cilvēks stāvēja, viņam priekšā viņi sarunājās, viņi nespēja pretoties tai gudrībai, tam garam, tam spēkam, tai autoritātei, kas bija viņā. Un tas pats gars, kas bija ar Stefānu, tas pats gars, kas bija apustulu Pāvilu, Un vēl jau vairāk tas pats, kas Jēzus Kristu uzmodināja no miroņiem, tas ir mūsos. Amen? Un vai tad viņam nav šī privilēģija mums izskaidrot vārdu? Pilnīgi noteikti. Esam dzirdējis brāļus māsas, ka viņam nebija neviena, kas viņam izskaidro vārdu. Bet bija viens, kas viņam izskaidroja. Un tas bija svētais gars. Tas bija svētais gars. Ar Dievu vārdu, mīļie, līdzīgi ar ēdienu. Jums patīk paēst? 4-5 cilvēkiem. Pārējie es pieļauju katru dienu gavē. Vai ne? Nē, nu kādreiz gavēt, vai ne? Taču sanāk, vai ne? Tā ir, tas ir Bibles princips. Nedomājieties, neēst. Es te nerunāju par gavēšanu, jā. Te par gavēšanas nerunāju, jā. Tagad gudrinieki neklausieties, jā. Es runāju par to, ka mums katru dienu ir jāuzņem, vai ne? Tāpēc, ka miesa prasa. Tā, ka jūs uzceļaties no rīta, jums taču brokastis ir vajadzīgs. Miesa jums prasa vai neprasa? Prasa vai ne? Nu, prasa. Varbūt kādām tur vienu maizīti, kādām 10 maizītes, jā. Vai arī putriņu vai vēl kaut kas, jā. Nu, ko kurš izvēlās, jā. Un arī cik var atļauties, jā, ne? Bet jums miesa prasa. Miesa jums prasa. Un ticiet man, ja jūs esat dzimuši no augšienas, jūs esat Dievu bērni, jūs gars prasa. Jūs gars prasa, bet jūs varat noklusināt šo sirdsapziņu. Jūs varat noklusināt šīs slāpes un šīs ilgas. Un vienkārši pateikt tā, tagad nav laika, man tagad kafiju jādzer, man tagad jāēd, Tagad man Facebookā jāiet. Tagad man vēstuli jāuzraksta. Tagad man pamperi jānomain. Nē, to jāizdara, to jāizdara. Tagad man ar sievu jāpasēž. Nē, viss kaut ko mums ir jāizdara. Un mēs varam šo sarakstu pildīt, un tas var kļūt garāks, vai ne? Bet kā būtu to visu tā mazliet maliņā nolikt, vai ne? Un sevi disciplinēt. Sevi disciplinēt. Un paēdināt arī savu garīgo cilvēku, vai ne? Paēdināt arī savu garīgo cilvēku, un ticiet man, jūs ikdiena sāksies pavisam citādāk, kad jūs būsiet pēduši un sākuši ar debesīm. Starp citu vispār, zinat, ka Dieva vārds iesāks ar vārdiem? Ar kādiem vārdiem? Skaļi droši. Iesākumā Dievs, vai ne? Tas norādas to, ka mums ir jāiesāk ar viņu. Nevis ar šito, bet ar viņu. Vai ne? Mums visiem ir jāmācās tajā. Ieskaitot mani. Mums visiem tajā ir jāmācās. Mēs to nevaram atmest.
Tāpēc mēs nevaram mīļie arī, es runāju tieši konkrēti par vārdu šodien, jūs nevarat tā koncentrēt, sākt lasīt, sākt meklēt, sākt iegremdēties tikai tad, ka jums kaut ko no Dieva vajag. Jo Dievs nav lielveikals. Dievs nav kaut kas, kas piepilda tikai mūsu vajadzības. Mēs Dievu vārdā atveldzējamies. Mēs Dievu vārdā mazgājamies. Dievu vārdā atjaunojamies. Mēs Dievu vārdā saņemam jauns apsolījums. Ticība mūs nostiprinās, mīļie. Tas ir tas ceļš. Tas ir vienīgais ceļš, kā mūsu ticība aug un mūsu ticība nostiprinās. Un tas ir Dievu vārds. Tas ir Dievu vārds. Tas ir Dievu vārds. Un pēdējais, ko es gribu sacīt, paskaitieties uz Izraēlu tautu, tad, kad viņi atmet Dievu, ko viņi saka darīt? Viņi pielūdz elkus. Viņi pielūdz elkus. Viņi atmet īsto un patieso un vienīgo, kas viņus ir izvedis no Ēģiptes zemes, un pielūdz elkus. Tev nevajag obligāti pielūgt elkus. Tev nevajag būt tādiem, kā Izraēla tauta. Viņi momentā, vienkārši tas viens mirklis, jā, tur nevajadzēja gadus. Viens mirklis, Mozes 40 dienas, jā, un 40 nakts laikam bija kalnā, un tagad tauta saka Āronam, taisa mums te teļu. Auskars nomet, visu tur, jā, es nezinu, kāds tas viss skats tur izskatījās, jā. Tas bija viens mirklis. Tas bija viens mirklis. Tāpēc, ka viņu sirds nebija piesietis tam kungam. Viņu sirds nebija piesietis Dievu vārdam. Un Dievu vārdā ir teic, uzraksti uz savām sirds plāksnēm. Dievu vārdu. Ne tikai ar savu muti apliecini, ne tikai ar savu muti pasludini, ne tikai vienkārši izlasi, bet uzraksti to savām sirds plāksnēm. Paturi to sevī. Paturi to sevī. Jo tad, kad tu Dievu vārdu lasi, tam jābūt kā spogulim, ka tu ieraugi savas nepilnības. Saproti? Tu ieraugi savas nepilnības. Varbūt kāds jūs domājat, jūs esat visi pilnīgi. Tā nav. Mēs pilnveidojamies, mēs augam savā ticības dzīvē. Kā mazi bērni, kas aug. Tāpat arī mēs augam. Kad mēs šo Dievu vārdu ņemam, mēs skatāmies, mēs lasām, un svētais gars runā, un viņš atklāja, un saproti, Artūr, kaut kas nav kārtībā. Ar šo un šo lietu sakārto. Tāpēc, kad vārds nav avīze, žurnāls vai kaut kas tāds vienkārši, ko tev iedeva palasīt. Vai cik skaistas bildes. Paskaties, kā te tur nofotografējušies. Paskaties, kā par viņiem tur ir sarakstīts. Ar Dievu vārdu tā tas nav. Dievu vārds nenoveco. Tas nav kaut kāds izklaides žurnāls vai avīze. Tas ir vārds, kas atstāja mūžības vērtību mūsu dzīvē. Kad tu paņem vārdu, tu ieraugi sevi, savu dzīvi, kāds tu patiesībā esi, svētais gars to atklāja. Amen? Svētais gars to atklāja. Un tad tu nevar palikt vienaldzīgs. Tāpēc mums, mīļie, vienmēr, kad mēs vārdu lasām, mums ir jāļauj Dieva garam šo vārdu mums atklāt. Ja mēs to pašu vēlamies. Tā ir tava un tā ir mana izvēle. Es esi stiprs un drošsirdīgs, ka tu turi un dari visu bauslību, ko Mozes mans kalps tev ir pavēlējis. Nenovērsies no tās nepalabi, nepakreisi, ka tev labi izdodas visur, kur vien tu esi. Es gribu jums teikt, mīļie, lasiet vārdu un vēlreiz lasiet vārdu. Jums var sludināt brīnišķīgas lietas un beigās sanāks tā, jūs sēžat, jūs klausaties un jūs saprotat, varbūt jūs gadiem klausaties kādu sludinātā, viņš runā totāls muļķības. Tāpēc, ka jūs nelasat vārdu un jūs uzticaties vienkārši cilvēkam, kas jums runā. Tāpēc ir vajadzīgs vārds. Ir vajadzīgs vārds, jums var nostāties priekšā pasaulē vissvaidītākais cilvēks. Tik tu Dievam, ka jūs ienākat telpā un jūs jau krītat gar zemi no Dieva spēka. Un tomēr jums ir vajadzīgs vārds, jums ir vajadzīgs vārds, jums ir vajadzīgs vārds. Es atceros vienu gadījumu, viens mācīties, viņš sludina Dievu vārdu. Un tā draudze ļoti atraktīva, ļoti aktīva. Ik pēc vārda gandrīz āmen, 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 āmen. Un mācītām grūti jau runāt. Mazliet kaitina jau. Viņš domā, vai tā draudze vispār mani klausās?
Vai viņi tikai vienkārši automātiski kliedz visi āmen? Nē, tas jau nav slikti. Āmen ir patiesi. Āmen, jā, patiesi, mēs piekrītam, tā ir. Un viņš tā domā pie sevis, es pateikšu kaut ko galīgi garām. Un pārbaudīšu visu. Vai tā pat tiešām ir? Nu, arī viņš ir pateicis, un viss arī nobrēcās āmen. Vai līdzīgs bija gadījums draudze? Draudze noklausās mācītājs, beidz savu spriteķi, viņš saka, klausieties, draudze! No tādas un tādas rakstu vietas, no tādas un tādas, vai tā bija grāmata vai vēstule, viņš saka, tāda un tāda nodaļa, jums visiem mājas darbs izlasiet, lūdzu. Visi, jā, izlasīsim. Izlasīsim, protams. Nākamā svētdiena pienāk, visi draudze sapulcējas, mācītājs uzdod jautājumu. Nu, draudze, kurš no jums izlasīja to nodaļu, kas bija mājas darbā? Lielākā daļa paceļa rokas, jā, izlasījām. Viņš saka, vai, cik žēl, vispār tādas nodaļas neeksistē. Nu, tā ir. Tā ir. Pārbaudīsim savu sirds, amen. Pārbaudīsim savu sirds attieksmi. Vai mēs esam vārdā, vai mēs patiešām mīļie esam atkarīgi no cilvēkiem un tikai un vienīgi no cilvēkiem, kas mums sludina Dievu vārdu. Un ir labi, ka mēs saņemam vārdu, ir labi, ka mēs saņemam iedrošinām, bet vēl labāk, ka jūs paši personīgi izmantojat to privilēģiju, ko Kristus jums ir devis caur savu nāvi un augšām celšanos. Amen? Ka jūs ik viens var šodien turēt savu zobenu, nevis makstī, un staigāt tur arī paskaties, he? Redzi, kāds man foršs zobens. A tu viņu lieto arī? Nē, nu ko tad es tādu? Tu tāds, viņš tāds smags un tāds spīdošs. Es negribu nevienam rādīt. Un negribu viņu tā, nē. Un tā daunču viņu staigā. Viņi ir ielikuši to zobenu iekšā, un viņu staigā. Un viņu nelieto. Kā jūs domājat, viņi ir kailām rokām iescīnīties? Viņiem sārā zobenu un cīnīsies. Vai ne? Tieši tāpat ir garīgajā pasaulē. Mēs staigājam, un mēs gaidām, ka kāds cits, viņam jau tas zobens var būt vēl spīdošāks. Viņam varbūt kaut kas tur labāks kā man. Man tāds maziņš, viņš tāds izskatās. Ņem ārā, cīnies, lieto. Amen. Piecelsimies kājās. Mēs pielūksim Dievu. Pagodināsim Dievu vārdu. Viņš ir cienīgs, saņem godu. Amen. Halleluja. Halleluja. Ho, halleluja. Es gribu, lai tu šajā brīdī arī pacels savu balsi, ka tu pateicies Dievam par vārdu, ka tu pateicies Dievam par vārdu, ko viņš ir devis, par šo pasludināto vārdu, par evaņģēliju, par jauno, par veco darību mīļiem. Mums patīk dalīt jaunā vecā, bet tas viss ir Dieva vārds. Tas viss ir Dieva vārds, svētā gar iedvesmots vārds. Tas ir dzīves vārds, tas nes izmaiņas. Tēvs, mēs pagodinām tavu vārdu, Dievs, mēs pagodinām, mēs cildinām tavu svēto vārdu. Mēs atdodam Tev godu, mēs atdodam Tev slavu, mēs pateicamies par Tavu vārdu. Mēs pateicamies par Tavu vārdu. Dievs, Tavs vārds ir svēts. Tavs vārds ir svēts un Tavs vārds nenoveco mans Dievs. Tavs vārds ir nemainīgs Dievs. Tavs vārds ir uzticams, mans kungs. Es pateicos Tēvs, ka Tavs vārds nes izmaiņas mūsu dzīvēs. Ka mēs esam gatavi, ka mēs esam atnākuši Dievs kā atvērti trauki. Un mēs sakām, kungs, šeit es esmu lejis savu svētību pār mums. Un es lūdzu Jēzus Kristus vārdā, Dievs. Es lūdzu, Dievs, lai Tavi ļaudis, kungs, kas ir šajā, Dievs, šajā brīnišķīgajā vietā, Dievs, kur Tavu draudz ir sapulcējusies, kungs, es lūdzu Jēzus Kristus vārdā. Es lūdzu, Dievs, lai mēs neesam tā, Dievs, kas staigā ar zobenu makstī, Dievs, un mēs staigā, un mēs to nelietojam, Dievs, savā ikdienā. Es lūdzu, Tēvs, lai mēs esam tādi, kas lietojam Tavu vārdu. Ar autoritāti, Dievs, Tavu garu spēkā, mans kungs, Dievs. Ar ticību, ar drosmi, mans kungs, Dievs. Zinot to, Dievs, apzinoties, Tēvs, ka tas, kas ir mūsos, ir lielāks nekā tas, kas ir pasaulē, Dievs. Tēvs, ka Tavā vārdā ir teica, ka mēs ļaunos esam uzvarējuši, mans Dievs. Jo mēs zinām, Dievs, ka tas, kas ir mūsos, ir lielāks nekā tas, kas ir pasaulē. Ka Jēzu Kristu mēs esam vairāk kā uzvarētāji, mans Dievs. Tēvs, es Tev pateicos, mans Dievs, kad es devis mums savu vārdu, Dievs, un es lūdzu, Dievs, lai tas vārds ir tik dzīvs mūsos, Dievs, ka mēs varam
mēs Dievs 30 kārtīgus, 60 kārtīgus un 100 kārtīgus augus savās dzīvēs. Mēs gribam būt tāda zeme, Dievs, kur patiešām Dievs šis vārds iekrīt, Dievs. Labā zemē, Dievs. Labā zemē, Dievs. Labā zemē, mans kungs. Es lūdzu Jēzus Kristus vārdā. Es lūdzu Tēvs, lai mēs esam tādi, Dievs, kā Jozuā, kā Mozes, Dievs. Kā Dieva vīri, kas ir Dievs aprakstīt tavā vārdā, mans Dievs. Ka viņi turēja tavu vārdu, mans Dievs, tāpēc, ka viņi Dievs. Tēvs, ka šis vārds bija viņu dzīvēs autoritāte, mans kungs. Ka tas bija viņu pamats, mans kungs, Dievs. Ka viņi pat nevarēja iedomāties savā prātā kaut ko citu darīt, Dievs. Ka viņi nespēja iedomāties savā prātā, Dievs, pavisam kaut ko citu domāt, mans kungs. Ka viņi bija saņēmuši no tevis. Viņi arī palika uzticami tev, mans kungs. Es lūdzu Jēzus Kristus vārdā. Tad, kad tu saņem vārdu no Dieva, paliec uzticams. Paliec uzticams šajā vārdā. Paliec uzticams šajā vārdā. Paliec uzticams šajā vārdā. Negaidi, kad parādīsies zibeņi un zīmes un brīnumi, bet paliec uzticams šajā vārdā. Ja Dievam vajadzēs, viņš arī rādīs zīmes un brīnumus, bet paliec uzticams šajā vārdā. Jo, mīļie, viss sākas ar vārdu. Viss sākas ar vārdu. Un, mīļie, viss arī beigsies ar vārdu. Arī viss beigsies ar vārdu. Viss ir sācies ar vārdu un viss arī beigsies ar vārdu. Tāpēc nevienu rakstu zīmīt, nevienu rakstu zīmīt neatmet. Nevienu rakstu zīmīt neatmet. Jā, daudzas lietas mums ir kā pamācība, kā tāds lietas, no kā mēs varam mācīties daudz kļūdas Dieva vārdā. Mēs lasam par vīriem un sievām, bet mums nav jādara tas, ko viņi ir darījuši. Bet mēs mācāmies no daudzām kļūdām, ko darīja šie cilvēki, kas ir rakstīts Dieva vārdā. Un ir daudzas lietas, par ko Dievs brīdina. Viņš vienkārši brīdina, viņš vienkārši aizliec. Un ir daudzas lietas, ka Dievs vienkārši mūs paceļ. Viņš mūs dziedina, viņš mūs uzmundina. Viņš mūs velk tuvāk. Viņš atklāja savu sirdi, savu gribu, savu prātu tavai un manai dzīvē. Viņš negrib, ka tu nogrimsti. Viņš negrib, ka tu nogrimsti. Jo mēs varam būt kā laivas ar caurumiem. Mēs varam būt laivas kā caurumiem un sākt slīkt, un sākt slīkt, un sākt slīkt. Tāpēc neesi kā laiva ar caurumiem. Tāpēc ļauj, lai Dievs tevi salabo. Ļauj, lai Dievs tevi salabo. Ļauj, lai Dievs tevi salabo, ka tu vari nonākt tai vietā, kur tev ir jābūt. Kur Dievs ir paredzējis, kur Dievs ir paredzējis, kur Dievs ir paredzējis. Tēvs, es lūdzu Jēzus Kristus vārdā, es lūdzu, lai neviens tavs bērns šajā vietā, kungs, es lūdzu par ikvienu ieskaitot sevi, lai mēs neatmetam vārdu, lai mēs neatmetam vārdu. Es lūdzu, lai mēs neatmetam vārdu, lai tas mums ir mīļš un dārgs. Lai tā mums ir kā dārga eļļa, mans Dievs, kā kaut kas dārgs, mans Dievs, kaut kas dārgs, mans kungs, es lūdzu Jēzus Kristus vārdā. Tēvs, pagodini savu vārdu, Dievs, un es lūdzu Svētais Gars, dar šo vārdu dzīvu mūsu dzīvēs, dar to dzīvu, mans Dievs, es lūdzu, lai tas materializējas, mans Dievs, lai tas materializējas, mans kungs, Dievs, es lūdzu Jēzus Kristus vārdā, Tēvs, lai nes tas augļus mūsu dzīvēs, Jēzus Kristus vārdā, lai ir patiesi atgriešanās augļi, mans Dievs, lai ir patiesi atgriešanās augļi, mans Dievs, Jēzus Kristus vārdā, un tā kā tu teici savā vārā, ka tā ir tava griba, lai mūsu dzīve ir svēta, Dievs, ka mēs varam pagodināt tevi, Dievs, ar savu dzīvi, ka mēs varam dzīvot tev, ka mēs varam dzīvot tavam godām un tavai slavai. Es lūdzu Jēzus Kristus vārdā, Tēvs, pagodini savu svēto vārdu. Es vēlreiz un vēlreiz gribu sacīt, tu nekad nenogrimsi, ka tu paliksi uz vārda. Tu nekad nenogrimsi, ka tu paliksi šī pamata. Dievs par to parūpēsies. Dievs par to parūpēsies. Dievs par to parūpēsies. Dievs par to parūpēsies. Viņš ir tavs klints. Viņš ir tavs stūrakmens. Viņš ir tavs cietoksnis. Viņš par to parūpēsies. Viņš ir tavs stiprā pils. Viņš ir tavs stiprā pils. Tavs vārds, Tēvs, paldies par tavu vārdu. Paldies par tavu vārdu. Paldies par tavu vārdu. Paldies par tavu vārdu. Paliec uzticams arī tad, kad liekas, ka Dievs ir neusticams. Bet tā nav patiesība, mīļie. Dievs vienmēr ir uzticams. Dievs vienmēr ir uzticams. Jums apstākļi var melot, un viņi bieži vien melo. Jūs sajūtas var melot, un bieži vien sajūtas arī melo. Bet Dievs ir uzticams. Dievs ir uzticams. Dievs ir uzticams. Mīļie, Dievs ir uzticams. Viņš neatmet savu vārdu, neatmet viņa vārdu. Viņš neatmet savu vārdu, neatmet viņa vārdu. Paliec uzticams vārdā. Paliec uzticams vārdā. Paliec uzticams Dieva apsolījumies. Un Dievs atalgos, mīļie. Un Dievs atalgos. Un Dievs atalgos. Dievs atalgos. Tās mēs pagodinām tevi, mans Dievs. Halleluja, Dievs, lai krīt tev gar uguns. Dievs izlaiž savu godību šajā vietā, Tēvs. Izlaiž savu godību, pacel savu balsi, pielūdz Dievu, pagodini viņu.
Pagodin Dievu, pagodin Dievu. Mīļie, Dievs ir pelnījis saņemt godu. Dievs ir pelnījis saņemt slavu. Dievs ir pelnījis saņemt slavu. Dievs ir pelnījis saņemt slavu. Dievs ir pelnījis saņemt godu. Viņš to ir pelnījis. Pacel savu balsi un pagodin Dievu. Tēvs, mēs pagodinām Tevi. O, Tēvs, mēs pagodinām Tavu svēto vārdu. Tu esi liels un varens Dievs. Tava roka nav par īsu, mans kungs. Lai kāds šeit aizsniegtu, mans kungs. Mēs zinām, Dievs, ka Tava vārdā ir teikts, cik viens, kas piesauks Tavu vārdu, tiks izglābts. Un mēs zinām, mans Dievs, ka mēs esam glābti, ka mēs esam Jēzus asinīs mazgāti, ka mēs esam Tavu bērni, ka mūsu krēki ir piedoti, ka mūsu vārdi rakstīt dzīvības grāmatā. Un Tavs, es pateicos, ka ik viens, kas ir šajā vietā, ik viens, kas nāk pie Tevis, Dievs, Tu nevienu neatstum, Tu nevienu neatstum, jo Tu teici savā vārdā, ik viens, kas nāk pie manis, es neatstumšu, es neatstumšu, es neatstumšu, es neatstumšu. Mīļie, mums tik ļoti ir vajadzīgs saprast Dievu vārdu, lasīt vārdu, izprast vārdu, iegremdēties vārdā, lai saprast to, ka Dievs ir uzticams, mīļie, ka Viņš atklāja savu gribu tavā un manā dzīvē, ka Viņš atklāja savu sirdi, kāds Viņš patiesībā ir. Ziniet, šodien cilvēki dzīvo, un viņi domā, Dievs ir ļauns, ka Dievs ir ļauns, ka Viņš ir tāds, kurš soda, ka Viņš ir tāds, kurš tikai gaida, ka tu sagrēkos un dos to pa galvu. Ziniet, kāpēc cilvēki tā domā, tāpēc, ka viņi nezina vārdu. Viņi nezina vārdu. Viņi nezina patiesībā, kāds ir Dievs. Jo Dieva vārds atklāja to, kāds ir Dievs. Dieva vārds. Un paskatieties uz veco derību. Es nenoliedzu to, ka tad, kad mēs lasām veco derību, ir briesmīgi stāsti. Ir briesmīgi stāsti. Karš pēc kara. Cilvēki ir bojā. Viens otru nogalina. Bet tad, kad Dievs, Viņš saka savai tautai, jūs neatgriezīsieties, es jūs sodīšu. Ja jūs neatgriezīsieties, es jūs iznīcināšu. Ja jūs neatgriezīsieties, tad es, Viņš konkrēti, Viņš runā par ķēniņiem, par tautām, kas nāks un cīnīsies un viņu teritoriju ieņems. Bet Dievs, Viņš saka, es esmu žēlsirdīgs Dievs. Viņš saka, manas sirds ir noskaņot pavisam citādāk. Es esmu žēlsirdīgs Dievs. Esmu bezgala labs Dievs. Es esmu mīlošs Dievs. Kad jūs lasat par Ninivi, kad Jonam vajadzēja iet uz Ninivi, un viņam vajadzēja pasludināt par šo tautu, par šo vietu, par šiem cilvēkiem, ka Dievs iznīcinās, ja viņi atgriezīsies. Un kad šī tauta atgriezās, Jona bija dusmīgs. Viņš teica, es jau zināju, ka tu esi mīlošs Dievs. Es jau zināju, ka tu esi labs Dievs, un ka tu neiznīcināsi. Mīļie, atkal un atkal mēs skatāmies. Tā ir vecā derība. Mēs dzīvojam jaunajā derībā. Dieva vārdā teica, ka viss mūsu sods tika uzkrauts Kristum. Viss mūsu sods. Tas nenozīmē, ka mums ir atļauts grēkot, jo žēlistība nav atļauj grēkot. Žēlistība nedod iespēju grēkot. Žēlistība dod mums iespēju pazīt kungu Jēzus Kristu, piederēt viņam un būt glābtiem, būt sadraudzībā ar viņu, piedzīvot viņu klātbūtni, piedzīvot viņu spēku. Tāpēc, kad tu nāc Dievu priekšā, atzīsti to, ka Viņš ir labs Dievs. Viņš ir labs Dievs. Viņš ir labs Dievs. Viņš ir uzticams Dievs. Un ja vien mēs zinām Dievu vārdu, bieži vien mūsu rīcība, mūsu lēmumi, mūsu attieksme būtu pavisam citādāk. Bet tikai tāpēc, ka mēs, mīļie, neēdam šo vārdu, ka mēs nepēdinām savu garu, ka mēs nepēdinām savu garīgo cilvēku, mēs esam tukši. Un tad mēs ejam pa tuksnesi. Mēs neesam padzēruši, mēs neesam pēduši, mēs esam tukši. Un tad mēs mēģinām kaut kā izdzīvot. Ir grūti izdzīvot, mīļie. Tāpēc dzīvo un paliec vārdā. Dzīvo un paliec vārdā. Tēvs, mēs pagodinām Tevi, kungs. Halleluja, Tēvs, cienīgs, Tu esi saņem godu. Es pagodinu Tevi, Jēzu. Halleluja, Tēvs, svētīts ir Tavs vārds. Halleluja. Mēs pagodinām Tevi, kungs. Halleluja, Tēvs, es pagodinu Tavu vārdu, mans Dievs. Es pagodinu Tavu svēto vārdu, mans Dievs. Es Tev pateicu uz Tēvs, es lūdzu Jēzus, Tu svārdā, kungs, aizskar savus ļaunus šajā brīdī. Jēzus, Kristus vārdā, Dievs, aizskar ikvienu, mans kungs. Pieskaries svētais gars.
pieskries svētais gars. Pieskries svētais gars ikvienam mans Dievs. Ikvienam šajā vietā, Jēzus Kristus vārdā, Dievs, lai visa grūtsirdība, Jēzus Kristus vārdā šajā brīdī, viss smagums, Dievs, visas nastas, Jēzus Kristus vārdā, Dievs, lai visas važas nokrīt šajā brīdī. Jēzus vārdā, mans Dievs, aizskar kungs savus ļaudis, mans Dievs, aizskar savus ļaudis, mans Dievs, šajā brīdī, aizskar savus ļaudis, halleluja, mans Dievs, halleluja, Jēzus Kristus vārdā, halleluja, Jēzus Kristus vārdā, mans Dievs, pagoriņu savu vārdu, Dievs. Pagodini savu vārdu, mans Dievs. Pagodini savu vārdu, mans Tēvs. Halleluja. Ja tu esi izsalcis pēc Dievu, ja tev slāps pēc viņa, ja tu vēlies atjaunot uguni savā sirdī, savu sirds altāru, nāc priekšā, mēs lūksim par tevi. Ja tev ir kāda cita vajadzība, dziedināšana, kad cita vajadzība, ar ko tu varbūt cīnies, varbūt ir kādas lietas tavā dzīvē, un varbūt tas, ko es arī šajā dienā runāju, var tu jūt, ka tev pieklibotas. Tu kaut kā īsti neesi iekšā. Tu kaut kā no malas skaties un vēro. Nāc priekšā, mēs lūksim par tevi. Dievs zina tavu sirdi. Dievs zina tavu dzīvi. Viņš zina tavu sirdi. Tēvs Jēzus Kristus vārdā. O, lai krīt tavu garu uguns, Dievs izlaiž savu godību šajā vietā. Halleluja! Mēs pielūksim un pagodināsim Dievu. Halleluja, Tēvs. O, halleluja. Halleluja, Tēvs, lai krīt tev garūnas, Dievs izlaiž savu godību. Es aicinu jūs visus, ka šis brīdis, kas mums ir dots, ka mēs to izmantojam, ka es pielūdzu Dievu, un ja tev vajag iznākt priekšā, vienkārši atnāc. Atnāc priekšā, un Dievs zina tavu vajadzību. Halleluja, Dievs, lai krīt tev garu uguns, Dievs pieskaries ikvienam šajā vietā, Tēvs. Jēzus Kristus vārdā pieskaries, kungs, ikvienam Jēzus Kristus vārdā. Un izmantojot šo laiku, lai pielūgtu Dievu. Aizveriet savus acis un pielūdziet Dievu. Pielūdziet Dievu, pielūdziet Dievu, pagodiniet savu Tēvu. Viņš ir pelnījis saņemt godu. Halleluja, Tēvs, es lūdzu Jēzus Kristus vārdā, Dievs. Izlaiž savu godību, Tēvs, Jēzus Kristus vārdā, mans kungs. O, pieskaries saviem ļaudīm, Tēvs, šajā vietā, Jēzus Kristus vārdā. O, pieskaries, mans kungs. O, pieskaries, Tēvs. O, pieskaries, mans kungs. Atver šīs sirds, mans kungs, Dievs. Jēzus Kristus vārdā, Tēvs, es lūdzu, lai atgriež slāpes, mans kungs. Lai atgriež ilgas, mans Dievs. Lai krīt tavu garu uguns, mans kungs. Jēzus Kristus vārdā, Tēvs. Es lūdzu, lai tev ļaudis iegūst stipru pamatu, mans kungs, Dievs. Ka vēl nav neizdodas Tēvs to drupināt un drupināt, mans Dievs. Ka šis pamats, Dievs, ir no tāda materiāla, Dievs. Ka viņš var sist un nekas neizdodas. Ka viņš var sist un nekas neizdodas, Dievs. Es lūdzu, Tēvs, Jēzus Kristus vārdā, stipru pamatu, mans Dievs. Stipru pamatu, mans Dievs. Un es lūdzu, Tēvs, dod viņam nelokā mugurkaulu, Dievs. Ka vēl nav neizdodas viņu slocīt ne pa labi, ne pa kreisi. Ne uz priekšu, ne uz atpakaļ, mans Dievs. Es lūdzu Tēvs, ka viņi ir stabili, ka viņi ir drosmīgi, ka viņi dzelžaini savā ticībā Jēzus Kristus vārdā. Tēvs, izlaiž savu godību, Tēvs, Jēzus Kristus vārdā. Halleluja, Jēzus Kristus vārdā. Es zinu, ka šeit ir vēl kāds cilvēks, kam ir jāiznāk priekšā. Nāciet priekšā, nebaidīties un nekautrēties. Jūs nākat tā kunga priekšā. Tas ir jūsu attiecības ar Dievu. Tas ir jūsu sirds. Tas kungs redz tavu sirdi. Tas kungs redz tavu sirdi. Viņš redz tavu sirdi. Viņš redz tavu sirdi. Un es gribu sacīt, neizej no šī nama ar to, ko tu esi atnācis. Izej no šī nama ar brīvu sirdi. Ar brīvu sirdi. Ar piepildītu sirdi. Ar aizdedzinātu sirdi. Ar piepildītu sirdi. Ar aizdedzinātu sirdi. Ar aizdedzinātu sirdi. Es lūdzu Dievs, lai krīt tavu garu uguns par tavu bērnu dzīvēm. O, lai krīt tavu garu uguns par tavu bērnu dzīvēm. Lai krīt tavu garu uguns par tavu bērnu dzīvēm. Jēzus Kristus vārdā. Jēzus, viņš teica, ja kam slāps, tad lasnā nāk un lai dzer. Ja tu esi izslāps, nāc un dzer. Ja tu esi izslāps, nāc un dzer. Ja tu esi izslāps, nāc un dzer. Negaidi, negaidi. Ja tu dzirdi, ka svētais gars runā uz tevi, neapcietini savu sirdi. Neapcietini savu sirdi. Neapcietini savu sirdi, Tēvs. Halleluja. Jēzus Kristus vārdā, mans kungs, aizskar. Aizskar savus ļaudis, Dievs. O, halleluja, Tēvs.
pielūdziet Dievu, paceliet savus balsus, paceliet savus balsus, paceliet savus balsus, paceliet savus balsus, Tēvs, paceliet savus balsus, paceliet savus balsus. Pie jums pienāks un par jums lūgs, bet sāciet lūgt, sāciet jau lūgt, sāciet jau lūgt. Jūs nāciet sastapties ar Jēzu Kristu, jūs nākat sastapties ar viņu, nevis ar kalpotāju. Paceliet savus balsus un pielūdziet Dievu. Ticiet man, neviens jums neko neiedos. Neviens. Bet tas kungs nevienam nepaies garām. Tas kungs nevienam nepaies garām. Liet savu paļāvību uz viņu. Halleluja, Tēvs, aizskar kungs. Aizskar kungs. Halleluja, Tēvs, lai krīt tavu godību. O, lai krīt tavu godību, Dievs. O, lai krīt tavu godību, mans Dievs. O, lai krīt tavu godību, mans Dievs. Mēs vēl mazliet pielūksim Dievu. Mēs vēl mazliet pielūksim Dievu. Tēvs, Jēzus Kristus vārdā, mans kungs, Dievs, aizskar. O, aizskar, mans Dievs, Jēzus Kristus vārdā, Dievs, dzierin slimos, Jēzus Kristus vārdā, mans Dievs. Aizskar ikvienu, mans kungs, Jēzus Kristus vārdā. Es pavēlu visām slimībām iznīkt šajā vietā, Jēzus Kristus vārdā. Es pavēlu visām sāpēm pazust miesā, Jēzus Kristus vārdā. Es pavēlu visām atkarībām tikt sarautām šajā brīdī, Jēzus Kristus vārdā, Dievs. Es pavēlu šīm važām nokrist, Jēzus Kristus vārdā. Šajā brīdī, Jēzus Kristus vārdā, svētais gars aizskar, svētais gars aizskar. Es lūdzu, Dievs, lai tavs pārdabiskais spēks nonāk par taviem bērniem, Dievs. Lai nonāk tavs spēks par viņu dzīvēm, Jēzus Kristus vārdā, Dievs. Halleluja, Jēzus Kristus vārdā. Halleluja, Jēzus Kristus vārdā. Halleluja, Jēzus Kristus vārdā.